Sveiks visiem maniem dārgajiem draugiem! Paldies jums, ka jūs mūs atbalstat, lai tas, ko dara Sulas TV, lai būtu zināms daudziem cilvēkiem. Zinu, ka mūs klausās kā ticīgiem, tā neticīgiem. Viņi redz, dzird to, ko mēs daram. Un paldies, ka jūs šērojat. Paldies, ka jūs laikus liekat arī atstājiet komentārus. Tas viss veicina mūsu darbību, lai mēs būtu iedrošināti un mēs varētu tālāk veikt tā kunga darbu. Un, protams, tas viss ir tādā komandas veidā. Lai Dievs svētī! Un jā, arī šodien man gribas dalīties ar to, ko Dievs man ir atklājis, kas ir ļoti svarīgs. Tas, kas ir svarīgs man, es ticu, tas arī var būt svarīgs tev, tāpēc, ka mēs esam Dieva bērni, mēs esam atzimuši no Dieva gara, un mums ir jābarojās. Un baro mūsu Dieva vārds, baro mūsu atklāsme. Tāpēc, kā Pāvils saka, ka ar to svētību, ar ko Dievs mūs ir svētījis, mēs varam svētīt jūs ar to mierinājumu, ar ko Dievs mūs ir mierinājis. Mēs varam mierināt atkal jūs, ja mēs izejam caur bēdām. Tas ir jums par iepriecināšanu, tāpēc, ka mēs redzam vienmēr bēdās, grūtībās, mums vienmēr ir kaut kāda liecība. Tāpēc es redzu patstāvīgi, ka Dievs kaut ko dara, bet viņam ir kaut kāds nodoms. No sākuma mēs to nesaprotam, bet vienmēr, ejot cauri grūtībām, mēs varam kaut ko iemācīties. Mēs varam ieraudzīt kaut ko savā dzīvē, mēs varam analizēt. Tāpēc Dievs saka vienmēr, ka tu man lūdz vienmēr garā un patiesībā, nemelo. Neesi reliģios, neesi laik ar vieniem tiem pašiem vārdiem pie manis, kad mēs paņemam šo te sniegu un paskatāmies šīs te pārsteņas. Zini, ka nav divas vienādas pārsteņas. Dievs saka, es visu radu jaunu. Es nemīlu tos dublikāts, es nemīlu kaut ko tādu, kas nav dabisks, kas nav īsts, tāpēc Dievs mūs radīs, lai mēs būtu īsti, lai mēs varētu nākt pie viņa, kā viņš saka, es meklēju tādus, kas man pielūdz garā un patiesībā. Tāpēc, lai Dievs svētī un lai tā patiesība būtu mūsu sirdī, jo arī Dāvids šeit saka, tā piepstāja psalmā, gribas savu viņu izlasīt visu, nu, iziet cauri viņam, pastudēt kopā ar tevi. Dāvida dziesma, kungs, kas mājos tavā mājoklī un dzīvos tavā svētajā kalnā, kas staigā nenoziedzībā un dara taisnību un patiesību glabā savā sirdī. Kas staigā nenoziedzībā, tad viņš katru savu soli vēro, viņš domā, Dievs, vai tas tev būs tīkams, tā saucās dievbība. Tas nozīmē, ka dievbība mani ved projām no ļaunuma, no tā, kas Dievam būs netīkams. Tāpēc, ka es zinu, ka Dievs mani redz. Es zinu, ka Dievam ir griba kaut kāda, ka viņam ir kaut kas tīkams, ka viņam ir arī netīkams. Tāpēc es lasu Dievu vārdu, esmu attiecībās ar viņu, tu zini, tā kā ar sievu, tu zini, vai tas patiks sievu vai nepatiks, vai vīram. Tu zini, tāpēc, ka tu jau ne pirmo gadu dzīvo ar viņu. Protams, cilvēks ir cilvēks, tur ir mainīgs, bet tad, kad tu esi ar Dievu, pats Dieva gars uz tevi tanī brīdī runā, tev to nevajag. Nedari tā. Tas tu pēc tam slikti jutīsies. Tu pārkāps manu gribu, tu nedomā, ka no tā tu būsi laimīgs. Tu būsi iztukšots, grēks iztukšo. Tad viņš saka te par nenoziedzību, par to, kas dara taisnību. Tad kā būtu taisnīgi, Dievs? Kā būtu tā, kā būtu pareizi pēc tā, ko tu gribi? Un tālāk tas, kas glabā patiesību savā sirdī. Tātad patiesība ir jāglabā, nevajag viņu samainīt. Vēlns grib mūs ievest uz tādu kompromisu. Nu, nevajag jau tik stingri, nu, nevajag jau nu, tik jau pārāk. Viņš tā parasti saka, arī faraons teica, nu, nevajag jau tik iet tālu. Esiet tie pat pie Ēģiptes. Nu, ja jūs arī ejat, nu, nevediet bērnus, nu, nevajag bērnu, gan jau izaugs, gan jau paši sapratīs, nonāks pie tā. Un viņš vienmēr, viņš ir melis, viņš ir melu tēvs. Un tāpēc Dievs ir atklājis mūsu patiesību. Tas ir nemaināms. Un šī patiesība jāglabā sirdī. Tas nozīmē, man ir tā jādomā. Nevajag teikt, šodien jauns laiks, šodien tā pasauli domā, šodien tāda ir jābūt ģimenei. Bet patiesība ir tāda. Mēs glabājam šo patiesību savā sirdī. Mēs kaut visa pasaule šodien klieks, ka tas ir normāli. Bet mēs varam teikt, ka tas ir grēks. Tā nav patiesība. Tad mums ir atklāta šī te patiesība. Un mēs šo patiesību, kā rakstīts Jānim, bija dot grāmatu un pateikts ir, apēd viņu. Viņš apēda to. Tad mēs šo vārdu esam apēduši. Ar ko? Mēs apēduši
ticībā, tad mēs esam savienojuši ar šo te vārdu. Tad šis vārds ir kļuvis, kā Bībelē teiks, ka vārds kļuva par miesu un mājoja mūsu vidū. Un mēs skatījām viņu pilnu žēlistības un patiesības. Tāpēc Dievs šodien dāvā tev šo te vārdu, lai tu varētu viņu saglabāt sevī, tad domāt patiesi un runāt saskaņā ar patiesību un darboties. Tāpēc Dievs mums ir devis šo te gaismekli. Mums vienmēr būs gaiši, mēs neapmaldīsimies, tāpēc, ka mēs esam izvēlējušies viņu vārdu. Tāpēc es tev novēlu arī šajā dienā, lai tu varētu filtrēt visu pēc tā, kā saka Dieva vārds, lai tu varētu būt saskaņā ar Dievu. Un tad, kad tava sirds citās līdzās Dieva sirdī, tad mēs varam izpildīt to, ko Dievs grib. Un mēs varam būt tādi šajā pasaulē, kāds ir mūsu Jēzus, ka mēs varam arī darīt tos pašu darbus, ko darīja Jēzus Kristus. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī šī cilvēka dzīvi. Ja viņš ir slims, Dievs, tev ļoti lūdzu, dziedini viņu. Ja viņam ir garīgs likt, Dievs, tu viņu stiprini. Ja viņam ticības trūkst, tu viņu sirdi piepildi ar ticību un dod, lai patiesība tev var ieiet viņā. Un lai viņš var viņu saglabāt savā sirdī, lai viņš var mācīties pat rakstīties no galvas, lai viņš var domāt par to, un lai tas ir dārgākais priekš viņu. Paldies Tev, ka mums ir šis te patiesības vārds, kas mūs arī motivē iet uz priekšu un darīt tā, kā ir rakstīts Tavā vārdā. Jo mēs neesam stipri pret patiesību, bet mēs esam stipri par patiesību. Paldies Tev, mans Dievs, es ļoti esmu pateicīgs Tev par to. Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Gribu atgādināt, ka es esmu draudz uzvaras mācītājs un mums ir YouTube kanāls. Ja tu skaties mūsu YouTube, tad tas ir apakšā, tu var atrast mūs, tur to saitīt vai Facebookā tu redzēt to augšā. Tāpēc, lai Dievs tev svētī, tiksimies jau tuvākajā laikā. Visu labu!